Re, viss ēters ir te! Gan ģimenei, gan skolā un arī apkārtējā vidē bērnīka gadu cieši no vardarbības – emocionālās, fiziskās un arī seksuālās. Lai bērni no tās labāk atgūtos un spētu tikt galā ar negatīvajām emocijām, ko radījusi rūgtā pieredze, Latvijas bērnu fonds jau vairāk nekā 30 gadus psiholoģisko atbalstu sniedz vasaras nometnēs. Peldiešanās, ekskursijas, dažādas spēles un citas aktivitātes, kaut vai tikai multeņu skatīšanās un kopā būšana ar citiem bērniem, palīdz uz brīdi aizmirst pāri nodarījumu. Pirmā no šīs vasaras nometnēm vardarbībā cietušiem bērniem aizvadīta Dobeles pusē, kur piedalījās vairākas ģimenes mammas ar bērniem vecumā no 4 līdz 12 gadiem. Super! Tagad dejojam, tirināmies, kā mēs paši mākam! Labākam dejotājam dāvanā! Man visvairāk patika spēlēties ar māsu un peldēt, izpriecēties un iegūt kaut ko jaunu no šīs nometnes. Man patika peldēt, iet uz laukumu, ekskursijā. Nometnes ilgums viena nedēļa, kuras laikā noris arī izzinošas nodarbības par dažādām sadzīviskām lietām, par drošību pie ūdens, par drošu elektroierīču lietošanu un citām. Vecāki ir nometnē ar vairākiem vardarbības veidiem. Ir zemes prasmes aprūpē, ir fiziskā vardarbība un, protams, nāk līdz ar emocionālā vardarbība. Runājot par emocijām, mums ir bijušas nodarbības ar mamām, kur esam strādājuši ar emocijām, kas ir saistīts ar dusmām. Ir bijusi nodarbība par bērnu audzināšanu, kā pozitīvi mēģināt audzināt bērnus. Ir bijusi nodarbība, kā pareizi savaldīt agresīvu bērnu. Patika māmiņu nodarbības, kad bērni atsevišķi strādāja, mēs māmiņas atsevišķi. Tas ir ļoti laba bija iespēja mums atpusties mūsu ģimenei. Un par to liels paldies! Nometnes tiek rīkotas par ziedotāju līdzekļiem un pašvaldību līdzfinansējumu. Dalībai tajās vecākus uzrunās sociālā dienesta darbinieki un Latvijas bērnu fonds. Katra vardarbība izdarītā izraisa citu vardarbību, jo vēlēšanās atriepties kādam citam ir diezgan liela. Problēmas viņas pirmām kārtām nekad nevar būt atrisinātas līdz galam, bet viņas var būt mazinātas. Viņas var kaut kādi vairāk jārunā ir ar pašiem bērniem. Visu laiku nevar būt laimīgs, bet īslaicīgi, ja tev ir visu laiku bijis ļoti grūti, tad šāda nometne un komunikācija, kur tevi saprot, kur tevi neapbižo, kur tevi uzklausa, es domāju, ka tas ļoti daudz ko nozīmē. Vardarbībā cietušajiem bērniem nometnes vēl šovasar notiks arī citos Latvijas novados, taču atsevišķas būs arī bērniem ar īpašām vajadzībām un no kara Ukrainā cietušajiem bērniem. Šogad nometnēs piedalīsies 700 bērnu, bet kopumā caur Latvijas bērnu fonda sadarbības centriem rehabilitāciju gada laikā iziet aptuveni 2000 bērni. Dianā Boltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.